Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus mēs lasām apustuļu Pāvila vēstulē romiešiem 9. Nodaļā, kur no 1. Līdz 5. Pantam apustuls tā raksta. Es saku patiesību Kristū, es nemeloju. Arī mana sirdsapziņa to apliecina svētajā garā, ka man ir lielas bēdas un nemitīgas sirds sāpes. Jo es vēlētos pats būt nolādēts, nošķirts no Kristus par labu saviem brāļiem, saviem miesīgajiem tautiešiem izrēliešiem, kam pieder dēla tiesības, godība, derības, bauslības noteikumi, dievkalpošana un apsolījumi. Viņiem ir tēvi, no kuriem pēc savas miesas dabas ir arī Kristus, kas ir Dievs pār visiem, augsti slavēts mūžīgi, patiesi. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka šajā brīdī mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus. Iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Vai esat kādreiz sevi pieķēruši, kaut uz mirkli, pieķēruši sev pie domas, pie tādas izjūtas, ka dzīvē kaut kā pietrūkst, kaut kā ir par maz. Un ja vien tā būtu vairāk, dzīve uzreiz kļūtu daudz labāk. Nu, piemēram, ja būtu drusciņi vairāk naudas. Nu, es pieņemu, mums katram uzreiz ienāk prātā kādu summu, ar kuru mums, mūsu prāt, varētu pilnīgi pietikt. Taču runa nav tikai par naudu, protams. Kādiem cilvēkiem liekas, ka viņu dzīves kvalitāte varētu nozīmīgi uzlaboties, ja viņiem būtu, piemēram, lielāka vara un ietekme uz kādiem noteiktiem procesiem viņu pašu vai citu cilvēku dzīvēs. Dažkārt cilvēki ilgojas pēc noteiktiem talantiem un spējām. Kaut es mācētu, to un to, kaut es varētu, to un to. Citreiz cilvēki ilgojas pēc kādām konkrētām attiecībām ar kādu konkrētu cilvēku. Bet tā vai citādi daudzi dzīvo ar izjūtu, kā ar to, kas ir mūsu rīcībā šobrīd, ar to tā īsti nepietiek normālai, jēdzīgai, laimīgai dzīvei. Ja vien varētu dabūt papildus vēl to un to un vēl šo. Taču vienlaikus es ceru, ka mēs pat esam sev pieķēruši pie šādām izjūtām, ka mēs tomēr varbūt arī esam uz mirkli aizdomājušies par to, ka šādi sapņojot un ilgojoties mēs iespējams sevi tikai mānām. Proti, vainu par savu nepārāk izdevušos dzīvi un no tās izrietošo slikto pašsajūtu noveldam uz kādiem ārējiem apstākļiem. Nu redzi, es esmu nelaimīgs, jo man nav pietiekam daudz naudas. Es esmu nelaimīgs, jo man nav tādas varas, lai es varētu ietekmēt savu dzīvi. Man nav tādu talantu, ar kur palīdzības varētu izsisties un par kaut ko kļūt. Man nav attiecība ar to konkrēto cilvēku, ar kuru kopā gan, tad es būtu daudz laimīgāks nekā šobrīd. Un tā tālāk un tā joprojām. Kāpēc es saku, ka tā ir tāda sevis mānīšana? Tāpēc, ka pat ikdienišķi novērojumi liecina, ka dažkārt cilvēka rīcībā var būt visplašākie resursi.
un tam vienalga nav nekādas jēgas tā cilvēka dzīvē. Jo izrādās cilvēkā ir kāda iekšēja, dvēselē piemītoša dziļa deformācija, kas neļauj viņa rīcībā esošo resursu un potenciālu pilnvērtīgi izmantot. Cik bieži nav tā, ka cilvēki tiek pie milzu naudas un ātri vien to iztērē visādās muļķībās un sīkumos? Cik bieži nav tā, ka cilvēki nonāk reālas varas un ietekmes pozīcijā, bet tā arī nespēja pieņemt nevienu saprātīgu lēmumu? Cik bieži nav tā, ka gudri un talantīgi cilvēki vienkārši nodzeras vai kā citādi izmanto, iznieko savu unikālo talantu un spējas? Cik bieži pēc kopdzīves uzsākšanas ar dievināto cilvēku tā kopdzīve tomēr beidzas ar skandāliem un krahu? Jā, tā ir cilvēka dzīves traģēdija. Tā ir mūsu traģēdija, kas, kā jau sacīts, aptver mūsu dzīves visdažādākās jomas – naudu, varu, talantus, attiecības. Un, kā to redzam apustuļu Pāvila pārdomās par savu tautu, šī traģēdija neiet secen arī mūsu dzīves garīgajiem aspektiem – mūsu ticībai. Lūk, izrēlieši, Pāvils raksta, viņiem pieder viss – dēla tiesības, godība, derības, bauslības noteikumi, dievkalpošana un apsolījumi. Vēl vairāk, viņiem ir tēvi, no kuriem pēc savas miesas dabas ir arī Kristus. Bet kaut kur starp rindām ir nojaušams arī apustuļa vērtējums par šo situāciju. Vismaz attiecībā uz viņiem pašiem, tas viss ir izrādījies pilnīgi bezjēdzīgi. Objektīvi, jā, Kristus ir nācis no šīs tautas vidus, Dieva atklāsme ir īstenojusies ļoti pārliecinošā veidā, un visa izredzētās tautas vēsture šādā nozīmē ir bijusi absolūti nepieciešama un liederīga. Taču absolūtais pašas tautas vairākums to tā arī nespēja ieraudzīt, pieņemt un attiecīgi nespēja izmantot Dieva doto svētību savas dzīves uzlabošanai. Mirkli iepriekšējā pašā vēstulē Pāvils pārliecinoši rakstīja, ka ticībā pieņemot un uzticoties Dieva atklāsmē Jēzū Kristu, viņš rakstīja romiešiem, jūs neesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal baidītos, bet esat saņēmuši dēlu tiesības un garu, kurā mēs saucam aba tēvs. Un turpat, tikpat pārliecinošos vārdos viņš apraksta brīvības un mīlestības pieredzi, caur kuru kas caur Dieva atklāsmi Kristu tiek dāvā tik vienam, kurš ir uzdrīkstējies tai atvērties. Nu tad mēs saprotam, ka attiecīgi nepieņemot un noliedzot šādu Dieva atklāsmi, cilvēkiem iet secina arī ar to saistītā, atbrīvojošā un dzīvi transformējošā pieredze. Tas zaudējums ir visnotaļ liels un ievērojams. Un trakākais ir tas, ka no malas tā īsti neko palīdzēt arī nevar. Var dusmoties, var izteikt nožēlu, var just līdzi, bet palīdzēt īsti nevar. Jo, kā jau sacīts, tas ir paša cilvēka tāds iekšējs, dvēselisks, garīgs stāvoklis. Tā ir tāda iekšēja deformācija, kas ne tikai neļauj viņam pilnībā izmantot, bet pat arī saredzēt savus dzīves resursus un potenciālu.
Un, protams, vienā brīdī tas var kļūt pat kaitinoši, ka cilvēki ne tikai neredz savus deformācijas, bet pat pārliecinoši apgalvo, ka ar viņiem kā reiz jau viss ir kārtībā. Jāņa evaņģēlijā tur ir tāda epizode, kur Jēzus sacīja jūdiem, kas viņam ticēja, ja jūs paliekat manos vārdos, jūs patiesi esat mani mācekļi, un jūs iepazīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Tie viņam atbildēja, mēs esam Ābrahāma pēcnācēji, un nekad nevienam neesam vergojuši. Kā tad tu saki, jūs kļūsiet brīvi? Zinu, ka esat Ābrahāma pēcnācēji, un tomēr jūs mani meklējat nonāvēt, jo manam vārdam nav vietas jūsos. Es runāju to, ko esmu redzējis pie sava tēva, bet jūs darāt, ko no sava tēva esat dzirdējuši. Tie viņam atbildēja, mūsu tēvs ir Ābrahāms. Jēzus viņiem teica, ja jūs esat Ābrahāma bērni, dariet Ābrahāma darbus. Bet tagad jūs meklējat nonāvēt mani, cilvēku, kas runājis jums patiesību, ko esmu dzirdējis no Dieva. To Ābrahāms nav darījis, jūs darāt sava tēva darbus. Tad tie viņam sacīja, mēs neesam dzimuši netiklībā, viens ir mūsu tēvs Dievs. Lūk saruna, kas nekur neaizved. Jo jau no sākuma šie ļaudis nav ieinteresēti ieklausīties un būt kaut nedaudz paškritiski. Arī Jānis Kristītājs savulaik kādā sarunā ar jūdiem atļāvās aizrādīt, neiedomājieties savā sirdī sacīt, mums Ābrahāms ir tēvs. Es jums saku, Dievs spēj no šiem akmeņiem radīt Ābrahāmam bērnus. Cirvis jau pielikts kokiem pie saknes. Tad lūk Pāvils pie šīs robežas arī apstājas. Nu, ja nav saprašanas, tad nav. Bet sirds sāp. Viņš saka, sāp sirds. Es vēlētos pats būt nolādēts, nošķirts no Kristus par labu saviem brāļiem, saviem miesīgajiem tautiešiem. Ja vien ko tas līdzētu, bet nepalīdzēs. Ļaužu sirdis ir nocietinātas. Un neatliek nekas cits, kā noraudzīties. Noraudzīties un gaidīt. Šādu nenoteiktības stāvokli ir grūti izturēt, īpaši Pāvilam, kurš visu mūžu, kā mēs zinām, bija pieradis aktīvi rīkoties, kuram vienmēr bija bijusi arī pietiekama vara un autoritāte ietekmēt citu cilvēku dzīves. Un vienu brīdi viņš to mēģināja darīt. Un tad kopš tā laika viņš ļoti skaidri atcerējās, ar ko beidzās viņa, tolaik vēl Saula, mēģinājumi mainīt cilvēku dzīves, piespiest viņus ticēt tobrīd viņa prāta pareizajai Dieva atklāsmē. Tā tas ir, ka tu redzi cilvēku darām muļķības, tā vien dažkārt gribas rīkoties, nereti pat viņa vietā. Un attiecību dinamika šādās reizēs ir tāda pati, kā tas neredz mēdz būt atkarību gadījumā. Jo tuvāks ir cilvēks, kurš ir nonācis atkarību varā, jo lielāks ir kārdinājums sniegt viņam padomus, pieņemt lēmumus viņu vietā un pat rīkoties viņu vietā. Kā zinām, šādu stāvokli sauc par līdzatkarību. Savā grāmatā Atkarīgo domāšana psihiatrs un rabīns Abrahāms Tverskis raksta, līdzatkarīgs ir tāds cilvēks, kas ir ļāvis otra cilvēku uzvedībai sevi ietekmēt un kas ir apmācis ar vēlmi kontrolēt tās personas uzvedību. Un šīs definīcijas svarīgākie vārdi ir apmācis un kontrolēt. Uzmācīgās domas izspiež visas citas domas un iztukšo mentālo enerģiju.
Tad lūk, tas, ko mēs varam novērot mūsu dzīves psiholoģiskajos aspektos, tas vienā brīdī kļūst aktuāls arī garīgajos aspektos. Un es atļaušos izveidot jaunu vārdu. Jēdzienu līdzatkarīgs, aizstājot ar vārdu līdzatgarīgs. Kā vietā g ieliekot. Līdzatgarīgs. Tas ir tāds atkarības, līdzatkarības un garīguma apvienojums. Līdzatgarīgs cilvēks būtu tāds, kurš dažādu iemeslu dēļ ir apmāts ar vēlmi kontrolēt citu cilvēku ticību. Uzmācīgās domas, kā raksta Tversks, izspiež visas citas domas. Un varbūt pat kādu laiku sniedz it kā enerģiju un jēgas izjūtu. Taču ilgtermiņā iztukšo gan šo cilvēku, gan tos citus. Jo redziet, gan līdzatkarīgiem, gan līdzatgarīgiem cilvēkiem visu laiku vajadzīgs kāds vai kādi, kurus glābt, vai ar kuriem cīnīties, turklāt aktīvi un enerģiski. Un kad tādu tūmā vairs nav, tādi ir jāatrod. Ir jānoskaidro šo cilvēku ticība, jāatmasko neticībā un jāmēģina padarīt par normāliem cilvēkiem. Tā ir līdzatgarība. Bet mēs varētu jautāt, bet pag, ar ko tad viens līdzatkarīgs cilvēks ir atšķirīgs, piemēram, no narkologa, kurš arī taču lasa lekcijas cilvēkiem par veselīgu dzīvesveidu? Es arī varbūt lasu lekcijas savai sievai, savam vīram, saviem kaimiņiem, saviem bērniem, mazbērniem. Es arī lasu lekcijas, kā vajag pareizi dzīvot. Ar ko tad mēs atšķiramies? Nu, lai arī abus iespējams vieno izpratne par veselīgu dzīvesveidu un patiesa vēlme palīdzēt cilvēkiem. Tā galvenā atšķirība ir spējā novilkt robežas un nejaukties otra cilvēka dzīvē bez viņa piekrišanas. Tā arī ir tā galvenā atšķirība. Un līdzīgi varētu sacīt, tā ir atšķirība starp līdzatgarīgu cilvēku un īstu misionāru. Īstu misionāru. Pāvils savas dramatiskās pieredzes rezultātā beigās iemācījās novilkt robežu starp to uzmācīgo, slimīgo vēlmi kontrolēt citus cilvēkus un patiesu, autentisku liecināšanu par izmainītu, atbrīvotu dzīvi. Ja viņš juta, ka viņa sacītais klausītājiem nav aktuāls un nevienu neinteresē, viņš vienkārši devās tālāk. Taču vienlaikus viņš dzīvoja ar pārliecību, ka ikvienam cilvēkam viņa sludināto vēsti ir tiesības dzirdēt, ir tiesības uzklausīt. Tāpēc viņš nenogurstoši turpināja ceļot un sludināt. Cīnījās par katru reizi, kur viņam tika likti kādu šķēršļu. Bet šī robeža ir trausla. To apzināties un nosargāt nav vienkārši. Jo dažkārt ļoti, pat pārāk ļoti gribas palīdzēt. Un mēs pat nepamanām to brīdi, kad no atkarīgā glābšanas mēs esam ieslīguši līdzatkarībā. Respektīvi pieņēmuši tādu pašu iekšēju, deformētu domāšanas veidu. Un patiesībā esam kļuvuši uz mata tādi paši, kā tas glābjamais. Un tad tā kombinācija ir diezgan bezcerīga. Jo redziet, atkarīgais
vienmēr zina, ka var turpināt būt un rīkoties bezatbildīgi, jo blakus būs līdzatkarīgais, kurš automātiski uzņemsies atbildību atkarīgā vietā. Un arī līdzatkarīgais īstenībā ar radušo situāciju zināmā mērā būs apmierināts, jo bez atkarīgā, kurš jāglābi, īsti vairs nespēj dzīvot. Abi viens otram ir vajadzīgi tieši tādi, kādi ir – slimi, deformēti, neizmainīti cilvēki. Pāvils, pateicoties savai pieredzei un Dieva žēlistībai, bija atradis to iekšējo līdzsvaru. Jā, viņš saka, sirds sāp. Sāp tik ļoti, ka ja vien tam būtu kāda jēga, varētu savu dzīvi upurēt, varētu savu dzīvi atdot, savu pestīšanu varētu atdot par labu saviem tautas brāļiem. Taču vienlaiks viņš saprot bezjēdzīgi, tam nebūtu nekādas nozīmes. Pāvils nekādi nevar izmainīt savus tautas vai vismaz tās lielākās daļas ļaužu pārliecību. Ir tā, kā ir. Viņiem ir doti visi Dieva žēlistības apsolījumi, un tas, diemžēl, nekā nemaina viņu stāvokli. Taču apustulis nesteidzas pasludināt galīgo spriedumu. Viņš nesaka, nu tad nekas arī nebūs. Gluži otrādi. Pat tajā skaudrajā, šķietami bezcerīgajā realitātē, viņš ierauga un pamana kaut ko objektīvi labu un vērtīgu. Jā, izredzētās tautas dzīve ar visu tās pieredzi, apsolījumiem, Dieva klātbūtne. Tā ir bijusi Dieva žēlastības un svētības nesēja. Daudz laba šajā pasaulē ir noticis ar izredzētās tautas palīdzību, tās dzīves un vēstures dēļ. Jo Pāvils zina, Dieva žēlastība ir lielāka par mūsu kļūdām, mūsu grēkiem, mūsu vājumu, mūsu stulbumu, mūsu sirds nocietinātību. Jā, un Pāvila rakstītais šeit ir vēl viens piemērs tam, ka tā izjūta, ka man vajadzētu vēl mazliet to un mazliet šo, un tad es noteikti būtu laimīgāks. Šī izjūta var izrādīties maldinoša. Vienīgais, ko pat tiešām ir vērts gribēt, pēc kā pat tiešām ir vērts ilgoties, ir dziedināts sirds. Kā praviets Ecihiēls rakstīja, kad akmens sirds ir nomainīta ar miesas sirdi, kad viens nocietinājies, sevī aizbarikādējies cilvēks, beidzot atkal spēj just, apzināties sevi esam brīvu un atpestītu cilvēku. Un tas var notikt arī ikvienu. Tikai katrai lietai ir savs laiks. Pāvils to bija piedzīvojis pats uz sevis. Un viņš turpināja šo pieredzi sevi uzturēt. Viņš turpināja šo pieredzi iemiesot un līdzdalīt ikvienam, kurš pēc tādas ilgojās. Āmen.